Labi, braucam tālāk. Mūsu trešais runātājs šovakar, dāmas un kungi, ir fizikas un matemātikas fakultātes, datorikas fakultātes atvainojās vadošais pētnieks Vjačeslavs Kašķējevs. Lūdzu. Paldies, pārņem mikrofonu. Man ir liels prieks un gods būt tādas ļoti plašas un uzmanīgas auditorijas priekšā. Es esmu teorētiķis, fiziķis teorētiķis, kaut arī šobrīd strādāju datorikas fakultātē. Un es jums pastāstīšu tādu teorētiķu ainu, par ko, kas tad ir Higgs bozons un ko tad mēs tajā CERNā esam atraduši. Lūk, es arī fizikas matemātikas fakultātē lasu lekciju kursu elementārdaļiņu standarta modelis. Tagad man šīs kurs jāizstāsta jums 10 minūtēs. Es domāju, mums vēl 5 minūtes paliks stāstiem un anekdotēm. Tātad, kas ir visa pamatā? Visa pamatā ir kvantu lauks. Ja? Tātad, elementāra daļiņa standarta modelis, kurš ir tas fundamentālākais mūsu zināšanu kopsavilkums par to, kā ir uzbūvēta matērija un kā tām iedarbojas, stāv uz diviem pilāriem. Tie divi pilāri ir kvantu mehānika un relativitātes teorija. Tātad, kvantu mehānika ir jau gadsimtu veca teorija un pavisam nesen Google ir atzīmējis Bora ūdenražu atomu modeļa 100 gadi, un tā pamata atziņa ir, ka redziet, kustībai ir kaut kāds diskrētums, ka atomam ir iespējami tikai diskrēti enerģijas stāvokļi, un tad pārējot starp tiem stāvokļiem tiek izstaroti gaismas kvanti. Un lūk, kvanta enerģija ir minētā Maksa Planka vārdā nosauktā konstanta, reiz tā gaismas frekvence. Tas savieno tādas diskrētas korpuskulāras jeb kvanta īpašības ar matērijas vai gaismas viļņu īpašībām. Tā ir viena atziņa, kura ir kā pilārs jebkuras modernās elementāra daļiņa teorijas pamatā. Otrs pilārs ir atziņas, kuras ir visvairāk saistītas ar Alberta Einšteina vārdu, te jūs redzat viņa slaveno formulu, viņa arī mums būs vajadzīga, E ir mc kvadrātā, lielā mērā tā ir par relativitāti, bet tas pozitīvākais apgalvojums ir, ka ir kaut kas absolūts, ka gaismas ātrums vakumā nemainās, un šo nemainību var iztulkot par fizikas likumu nemainību. Un tad, kad jūs saliekat kopā kvanta mehāniku un relativitātes teoriju, jums veidojas kvantu lauka teorija. Jūs automātiski vairs nevarat runāt atsevišķi par vilni vai atsevišķi par vienu vai divām vai trijām daļiņām, un tādēļ man vajag atsevišķu slaidu, lai paskaidrot, kas tad ir kvantu lauks. Nu, kas ir lauks? Sāksim, pirms mēs lienam tajā fundamentālajā fizikā un to Higgsa lauku apspriežam un kvarkus un klonus, paņemsim kādu vienkāršu lauku. Es šobrīd ar jums komunicēju ar lauka palīdzību. Šajā zālē ir skaņas lauks. Ja? Ir vide, gaiss, un tajā ir iespējami ierosinājumi. Nu, šeit jūs redzat, ka kāds fizikas demonstrācijas kabinetā arī ir nostiepis stīgu, un redziet viņu ierosinājus. Un šādus ierosinājumus, arī skaņu, mēs parasti aprakstam kā viļņus. Lai aprakstītu viļņus, nav vajadzīga nec relativitātes teorija, nec pat kvanta mehānika. Kurā brīdī pie viļņiem parādās kvanta mehānika? Nu, mani kolēģi, kas māca vispārīgo fiziku, saka, ka arī teorētiskajā fizikā vajagot demonstrācijas, tādēļ es jums sagatavoju jums pāris demonstrācijas, nodemonstrēšu jums vispirms lau. Nu, visvienkāršākais modelis tam, ka kaut kas svārstītos, tā kā svārstās vilni, būtu matemātiskais svārsts. Ja? Puse no fizikas ir lineārais oscilators, otra puse ir ūdenražu atoms. Tātad sāksim ar pirmo pusi. Tātad šobrīd es izturos pret šo objektu ļoti, ļoti klasiski. Es varu ierosināt viņu ar patvaļīgu amplitūdu un ļoti labi aprakstīt viņu ar klasisko mehāniku. Bet izrādās, ka katram oscilatoram, katram laukam ir minimāla enerģija, kuru es varu tam piešķirt un kuru es no viņu varu atņemt. Tātad jūs redzējat mana svārsta oscilācijas frekvences. Tas bija apmēram 1 hertz. Ja jūs pareizināsiet 1 hercu ar 1 Planka konstanti, jūs iegūsiet tādu džoulu daudzumu, 10⁻³, ko vēl nevienam nav izdevies izmērīt un ilgi neizdosies izmērīt. Šis mans svārsts ir pārāk rupšs oscilators, lai es tajā pamanītu šos te kvantus, šo te diskrētumu. Bet ja jūs uztaisītu mazāku svārstu, tad droši vien tām oscilācijas frekvence būs lielāka, un līdz ar to šie tie attālumi starp diskrētiem
stāvokļiem, kuri ir tad man kvantu enerģijas, būs lielāk. Un tad varbūt maniem svārstiem, ja manām oscilācijām, maniem viļņiem parādīsies diskrētās jeb kvantu īpašības. Tāda ir ideja par to kvantu lauku. Un es varu veiksmīgi pielietot to ideju arī skaņas kvantiem, tie ir fonontiem, ar lielu nozīmi cietvielu fizikā, bet kas tad ir tas, kas, kur svārstās elementāra daļas? Kas tad ir tas, kur iešūpināja Higgs bozonu? Kas ir tas, no kā, kur viss ir ierosināts? Un to visu aptverošu fizikālu vidi, kuras elementāri ierosināja mēs, dāmas un kungi, vismaz miesiski esam, sauc par fizikālu vakumu. Un tā galvenā tēza man ir, ka elementāra daļiņas ir lauku kvanti, un tie lauki ir kaut kādas vienas lielas visaptverošas lietas ierosinājumi. Ja? Un teorētiskās fizikas priekšrocība ir tāda, ka katrs teorētis var uztaisīt pats sev savu vakumu, ja? Un tad pētīt viņu ierosinājumus. Tas lielais izaicinājums uztaisīt tādu vakumu, kur īpašības sakrīt ar to, kas tajā milzīgajā hadrona pātrinātājā ir samērīts. Tā kā no šī slaida es pārslēdzos uz īstajiem ierosinājumi tādi, kādi viņi mums dieva doti, pēc lielās sprādziena ir sakondensējušies, kādi tad lauki dzīvo mūsu vakumā. Bet pirms mēs par to varam runāt, ļoti jauki, man vēl būs jāpaskaidro kaut kas par masu, jo Higgs ir tā daļiņa, kas visiem piešķir masu. Higgs un masa tie, vismaz populārais atskaites par atklājumu, ļoti lielā mērā saistīti. Kur ir kvantu masa? Re, kur viņi ir? Starp Maksu Planku un Alberta Einsteina. Tātad katram svārstību veidam, katram lauku veidam, kādi man dzīvos manā vakumā, viņam ir iespējams ierosināt svārstības ar visdažādākām frekvencēm. Un ja izrādās, ka kādam ierosinājumam ir minimāla enerģija, kuru es varu ierosināt, radīt daļiņu ar ļoti, ļoti mazu kinētisku enerģiju, bet ja pašas vājākas, pašas nekustīgākas daļiņas radīšana prasa, prasa enerģiju, tad šī minimālā, nu tas pavisam nejauki ir, šī minimālā frekvence reizināta ar Planka konstanti dos šī lauka kvanta masu, ja mēs to izdalīsim ar C kvadrātā. Ja? Tādā veidā lauka minimālā ierosmes, nepieciešama ierosmes frekvence ir saistīta ar šī lauka kā daļiņas miera masu. Nu, lūk, tātad, mēs jau redzējam no Bērziņa kunga prezentācijas par to, kādi tad zvēri dzīvo mūsu zoodārsā, ja, un jūs esat dzirdējuši. Tātad, ir lauki, ko sauc par kvarku laukiem, ir lauki, ko sauc par leptonu laukiem, ir citāda rakstura, citādas, teiktu, dzimuma lauki, tie ir bozoni, fotons, gluons, vājās miedarbības bozoni. Priekš ikdienas dzīves tas, ko mēs varam šeit pat veikt eksperimentos pārbaudīt un samērīt, mums principā pietiek ar šeit samērītajiem. Ja, mēs paņem UD kvarkus ar gloniem, salipinam kopā protonu neitronu, tie ar virtuāliem kvarku antikvarku pāriem salip kopā kodolām, ja viņi ir salipuši kodolā, tas ir ļoti jauki, ar fotonu palīdzību pielipinam elektronu, un tad atkal ar virtuāliem fotoniem viņi salips kopā un veidos matēriju, kura mums visapkārt ir un no kuras mūsu miesas sastāv. Lūk, un tagad beidzot mūsdienās šim te bildēm par standartu modeli, piezīmē klāt vēl vienu lauku, jo neklājas zīmēt lauku, kurš ir tikai teoretisks. Un vēl mums pastāstīšu par Higgsa lauku. Tātad pārslēdzamies. Šeit ir atkal Higgsa kungs. Un šeit ir viņa vienādojumi, un šeit pat ir tas lauks uzzīmēt. Izvilksim to svarīgāko. Tātad, tā ir tā funkcija V, kas viņam ir uzzīmēta, nu tas varbūt nebūtu tik svarīgi. Tas tiem, kas mājās grib uzzīmēt šādu lūk te meksikāņu cepuri. Tas, ko jūs redzat, ir ārkārtīgi svarīgs, un tas ir vistiešākā veidā saistīts ar lielu šampāniešu pudeļu skaitu cerne vadības centrā. Jo, kā jūs redzat, šīs te Higgsa lauka potenciālās enerģijas forma ir tieši aprakstāma ar šampānieša pudeles dibena formu. Un jūs vēl te smējaties, ja? Bija veikta cerne fiziķa aptauja, kādu nosaukumu viņi izvēlētos Higgsa bozonam, un, protams, dieva daļiņa bija kaut kur pašā sarakstā pakšā, bet pašā pirmajā vietā bija šampānieša pudeles daļiņa. Nu, lūk, un tagad, bet ko tas nozīmē? Ja? Gar asīm ir Higgsa lauka intensitāte. Ja? Tas ir, cik daudz man tā lauka, tā sacīt, cik sakondensējies vienā kubika centimetrā. Un redziet, kā ir.
Ja tā Higgsa lauka nemaz nav, tad tā enerģija ir ļoti liela. Un fizikālas sistēmas nemīl turēt sevi lielu enerģiju. Ja vien ir iespēja kaut kur noslīdēt, viņi noslīdēs uz minimumu. Un mēs ticam, ka tas ir tas, kas ir noteicis ļoti īsi pēc lielā sprādziena. Visumam atdziestot, mūs visapkārt ir sakondensējis Higgsa lauks. Cik daudz, tik, cik šeit ir minimums. Tā nī nulīta vērtība. Ai, atgriezies atpakaļ, ja es negribu. Jā, šī vērtība nosaka, kāds ir Higgsa lauka blīvums. Un situācija līdz šī gada 4. Jūlijam bija tāda, ka teoretiķi, kad viņam stāsta, nu kā tas standartmodelis uzbūvēts, saka, nu jā, ir tie kvarki, leptoni fotons un W bozoni tā tālāk, bet ziniet, vēl ir visaptverošais lauks. Viņš ir visur, jā, viņš vienkārši ir, bet nu ir kā backgrounds, jā, vat viņš vienkārši ir. Mēs varam pateikt, ka kaut kas ir kā fizikāls objekts, tikai mēs, ja mēs varam izmainīt viņa stāvokli. Un tas ir tas, ko ir mēģinājuši izdarīt centrā. Un es jums gribu arī otru uzskatu līdzekli parādīt, kāda veida ierosinājumi ir iespējami šādam tie Higgsa laukam, kuram ir salauzta simetrija. Priekš tā man, protams, ir vajadzīga Higgsa lauka potenciāla enerģija, un es izmantošu to pašu paņēmienu, ko izmanto fiziķi CERNā. Lūk, tā kā, nu, ne tikai Šveicis fiziķis prot atzīmēt savus panākumus, tātad šeit jūs varat redzēt šo te potenciālu enerģiju, ja? Lūk, un es paņemšu vienu bozonu, tātad man ir no, tātad ja es ierosinu ar pavisam lielu enerģiju, es varu izsist pavisam savādākus elementārus ierosinājumus, tad mēs varam viņu, kaut kas notikās, ja? Enerģija ir aizgājusi, un tad ir divi veidi. Viens veids, ka man tas bozons varētu griezties apkārt. Nu, redzēt neko nevar, var kaut ko dzirdēt, bet jūs varat viegli iedomāties, ka man tas tā daļiņa kustētos apkārt. Lūk, un tur es varu viņu kustināt, cik vien es vēlos lēnu. Šādam ierosinājumam nav masas un līdzīgā veidā apraksta bezmasas daļiņu fotonu. Savukārt, ja jūs iztēlotos daļiņas kustību šādā te veidā, lūk, gar šo te parabolu, tad šī kustība būtu kvantēta, jo viņu ierobežo Higgsa lauks. Lūk, un lūk, šī te attālums starp pirmiem, starp pamatstāvokli, pirmo ierosināto stāvokli, šī kvanta enerģija arī ir nodetektētā Higgsa bozona masa. Un tas tehniskais grafiks, kam profesors Auziņš pārskrēja pāri, tam bija ļoti izteikts brīnišķīgs šampāniešu vērts minimums 525 gigaelektronvoltiem. Tas ir vienīgais skaitlis, kas līdz šim nebija zināms standart modelī. Nu lūk, un laikam ejot uz beigām, es tad, man ir pēdējais jāpasaka, ka šis tātad ir tas Higgsa ierosinājums, kur mēģināja ierosināt, tātad tomēr viņš ir dzīvs, tomēr ir mums visapkārt Higgsa kondensāts, bet kā viņš piešķir masu citām daļiņām? Nu, un tur es arī centīšos izlīdzēties ar demonstrāciju. Tātad man ir, vispirms pamēģināsim, situācija, kad mums nav Higgsa lauka. Higgsa lauka nebūtu, un es paņemtu daļiņu, tad kā jau es jums teicu, lai viņu ļoti lēnu kustināt, man praktiski nevajadzētu enerģiju. Ja, es viņu varu ļoti lēnām ripināt pa galdu, galds ir nedaudz magnētisks, viņu man nekustās pa taisni, bet nekādas iekšējas enerģijas daļiņi, kas kustas ar ļoti mazu ātrumu, man nav. Un tagad es izbūvēšu Higgsa lauku. Priekš tā es izmantošu teorētiskās fizikas paņēmienus, Landau-Lifšits teorētiskā fizika pirmais sējums, tā būs mana klasiskā fizika, nu un šeit ir Landau-Lifšits teorētiskā fizika otrais sējums, lauka teorija, tas ir absolūti neatņemams elements veidojot, laužot spontānu simetriju, es esmu te pataupījis arī Higgsa lauku, un tā mēs viņu salocīsim. Ja? Tad ja man ir salocīts Tāks, vienu mirklītam. Man tagad ir izveidots uz galda Higgsa lauks, un tagad es visas daļiņas, kurām ir masa, pievēlkas pie Higgsa lauka. Un tā kā telpa ir pilna ar to Higgsa lauku. Līdz ar to, ja es mēģinu palaist daļiņu, viņa kustoties uz priekšu arī svārstīsies augšā lejā. Viņi jau būs enerģija, pat viņa uz priekšu nemaz nekust. Un tā ir tā mieru svārstība enerģija, vai ja miera masas enerģija. Ja? Tādā veidā, pievelkoties visu laiku pie Higgsa lauka, elementāra daļiņas
saglabā sevi enerģiju, pat ja viņas nekustās. Jūs varat iztēloties kinētisko enerģiju kā investīciju bankā. Ja? Un ja elementāra daļiņa ir miera masa, tad banka jums prasa sākotnē noguldījumu. Ja? Vispirms noguldi lūdzu 125 gigaelektronvoltus, un tad tu vari tālāk pātrināt to Higgs bozonu, cik vēlies, kaut vai līdz gaismas ātrumam. Cik vien vēlies vari enerģijas ielikt. Bet ir tas minimums, kurš ir jāiemaksā. Un tā ir miera masa. Un šo te miera masu elementāra daļiem piešķir miedarbība ar Higgsa kondensātu, kura bildi jūs redzējāt iepriekš. Paldies par uzmanību. Maza piebildīte, ja, tā kā, ja jūs gribat uzzināt vairāk, Mirklis pašreklāmas, ja? Iesitiet kursa kodu internetā, ja es neesmu Latvijas universitātes students, viesa parole ir kodolbumba, un šis ir šodienas lekcijas konspekts. Paldies! Jā...